tam bir rahat yok var. Yutam. Hepsinin başı domaz. Tasma patte ikai domaz. Tas ir mūsu pašdarbība, tāpēc kāpēc tam jau ievies? Agrāk nebija. Pirmos šitāds taisī. Viņš ir uztaisīts tā kā... Nav jau zārā kaut kas jā. Ar cik vienkārši var pieirot to teikt mājas uzlabojumu, kā tajā laikā brauc. Thank you.
Thank you.